Un pasaulē 44 valstis, kurās ir monarhija. Un šī ir viena no monarha mājām. Lai arī liekas, ka pa monarhiju būtu viegli, patiesībā nē. Monarhs ir tas, kas kalpo visiem pārējiem, nevis visi kalpo priekš viņa. Un to ļoti labi parāda valstu dzīves ilgums. Jo labāki valsts vadītāji, jo ilgāks dzīves ilgums. Līdzīgi ir arī ar ekonomisko stāvokli. To parāda lētā alkohola patēriņš valstī. Jo nabadzīgāka sabiedrība, jo vairāk tiek patērēts lētais alkohols. Savukārt korupciju ļoti labi parāda ceļi. Jo sliktāks ceļu stāvoklis, jo lielāks korupcijas līmenis valstī. Lielākā daļa transporta ir elektriskais. Ļoti reti sastopamas dīzeļu mašīnas vai benzīnu mašīnas, kā arī viens no labākajiem piemēriem sabiedriskā transporta izmantošanā. Cik daudz cilvēku izmanto sabiedrisko transportu? Ļoti daudz. Aromātiskais ārsts ar indīgiem augiem. Bet visi augi vēl guļ, jo ir pavasaris. O, reku tās lapas, kā var cilvēks, ka viņas izaug lielas, var cilvēks peldēties. Kapus smaržīgi. Saldi, medaina, vīna smarža, kas piepilda šo telpu. Un tagad izstāsts pēc metāla dārza, kas ir patiesībā metāla vikinga kuģis, protams, kā jau gan bez vikingiem. Diemžēl izpaliks laikam vikinga muzejs. Pārmaiņas pēc, tas nākamajā reizē. Bet, jā, te ir laikam kaut kāda bišķiņa vēsture. Caur botānisko dārzu aprakstītu vikingu vēsturi. Tā vismaz izstāsta. Piemēram, šeit ārstniecības augi, kādi tika izmantoti. Pusiņu kauli un krastā redzamie dzīvnieki. Tikai kur galva pazudusi. Ejam nākamo skatīties. Tādās krāsas kā iegūja, kā krāsoja apģērbu. No kādiem augiem tikai viņi ir guļi vēl. Jābrauc vēl vienreiz vasarā. Un jā, šī ir silent performance, kas ir politiskā kampaņa, kas ir interesants piemērs, kā protestēt pret kaut ko. Pret daudz ko pēc uzrakstiem spriežot. Piemēram, par slimnīcām, par bailēm. Un maziem cilvēciņiem, un jā, silent performance. Arī tā var protestēt pret kaut ko. Diezgan interesanti.